Sveiki. Jāsaka, ka kvalitāte, protams, neapskaužama, un es gaidu, ka būs situācija, ka es tikšu atpakaļ pie savas kameras, kas tika sabojāta Kostarikā, un līdz ar to es nevaru ierakstīt smukus video, bet, cerams, ka jūs piedosiet. Jā, man šodien ienāca prātā pārunāt kaut par augļiem, pastāstīt vairāk par augļu. Kas ir augļi un pie kā mēs pieskaitām augļus, vai kas tiek pieskaitīti pie augļiem, un kāpēc salāti un dārzeņi nav tik labi, neskaitās tik labi, un mēs tos mazāk izmantojam. Ja? Jā, ir tā, ka mēs varam ieiet vēsturē, un runāt par to, ka cilvēks vienkārši ir ceļojis, viņš ir migrējis, un migrēšanas rezultātā ir pielāgojies ziemeņu platuma grādiem, un kaut kā viņam kaut kas bija jāēd, un iespējams pat es pie šīs tēmas varētu pievienot fermentēšana un cita uztura ēšana. Ir tā, ka tagad cilvēks ir bijis iekarotājs un ieņēmis jaunas zemes. Vienmēr cilvēkam ir tāda daba, nebūt, ka nav gana. Nekas nav gana, un gribas arvien vairāk apgūt jaunas zemes, apgūt jaunas lietas, apgūt jaunas garšas, iegūt vairāk zemi un tā tālāk un tā joprojām. Un, protams, cilvēka dabiskā vide ir tropi, bet tā kā iepriekš minēto īpašību dēļ cilvēks vienkārši sācis migrēt, vai ne? Un cilvēkam, protams, ziemeļu platuma grādos kaut kas ir jāēd. Un kaut kas ir jāēd, un loģiski tiek meklēta iespēja ēst, un cilvēks redz, ka ziemeļu platuma grādos ir rudens, ir ziema, kur nekas vairs neaug, jā, un kaut kā šīs uzturs ir sevi jānodrošina ar to uzturu, vai ne? Un cilvēks sāk mācīties ēst dažādas lietas, un viņš saprot, ka viņš ēdot kaut kādas lietas, var, piemēram, olas, vai pieņemsim, saglabājot uz ziemu dārzeņus, viņš viņus fermentēja, un tādā veidā viņš var it kā nodrošināt tās uzturvielas, ja? Bet to cilvēks dara eksperimenta veidā, tāpēc, kad mēs esam ziņkārīgi, bet nevienmēr tas saskan ar dabas principu, nevienmēr tas saskan ar to, kas patiesībā dabā ir domāts, ja, tam cilvēkam. Ja dzīvnieks vēl vadās tīri pēc tām DNS rastējuma, kas viņam apziņa ir iekšā, ja, tātad DNS ģenētiski ir iekšā šis kods, tad cilvēkam jau tas ar laiku ir zudis, tikai tāpēc, ka cilvēks ir šis pārņemts ar savu pētīšanu, jā, pārņemts ar to, kā viņš grib uzzināt arvien vairāk un apgūt arvien jaunākas, labākas lietas, jā, un līdz ar to viņš sāka tātad eksperimentēt, jā. Un tāpēc vēsturiski mēs cilvēki esam sākuši ēst sev tātad dabai nepiemērotu, tā kā sev sugai nepiemērotu uzturu, jā. Mēs lielāko daļu no tā uzturu, tāpēc, ka tas nav mums radīts, mums viņš ir termiski jāapstrādā. Mums tas uzturs ir, kā teikt, jāsašķeļ vai jāsasit tā, lai mūsu zarnu gremošanas trakts ar to varētu vispār tikt galā. Bet nelaime ir tāda, ka neviens cilvēkam nepaskaidroja, vai ne, un to arī nejūt uzreiz, un jūt tikai pat ģenētiski ar laiku, ka ar tādu uzturu tiek reāli bojāta ļoti mūsu tā kā uzbūvē, mums ļoti smalki veidots tātad dziedzeru sistēma. Mūsu dziedzeri ļoti, ļoti smalki. Un, piemēram, tāds uzturs kā olas, vai fermentēts kaut kas, vai kaut kāda gaļa, vai kaut kādi graudi, jā, tas viss ir salikts, jā, tātad saliktās struktūras, kas rada pilnuma sajūtu,
it kā ir sajūta, ka tu esi paēdis, bet realitāte ir tā, ka tu esi varbūt paēdis, un varbūt, ja tu biji vēl tajā laikā, nu, mēs noteikti tur neesam bijuši, bet tajā laikā, kad cilvēks nu pat to visu uzsāka, tātad šo eksperimentēšanu vai pielāgošanos šiem ziemeļu platumgrādiem, tad uzreiz nu, tās sekas nebija jūtamas. Tās sekas nāk ārā tikai pēc paudzēm, paudzēm, tā bērni, ja? Un paudžu paudzēs būtībā cilvēka pirmkārt vecums ir samazinājies, ja? Mēs neskatāmies par viduslaikiem. Mēs runājam tiešām par tūkstošiem gadu atpakaļ, kad pat īstenībā tiek runāts par laiku pirms Kristus dzimšanas, ja? Bet par to ļoti maz ir informācija. Par to mēs varam vienmēr zīmēt, bet tad, kad realitāte ir tā, ka, protams, mēs to nevaram pārbaudīt, bet tad, kad mēs tīri pamēģinām aiziet uz augļiem, jā, kad tīri pēc loģikas vienkārši padomājam loģiski, ka cilvēks ir bez apspalvojuma, jā, bez lieka apmetojuma, mums ir ļoti maiga āda, mums nav apmetojums, un augstumā mēs vienkārši stalstam nost, jā, ja mums nav kažoks, jā. Un mēs neesam radīti šim augstiem klimatam. Mums ir vajadzīgs mājas, mums ir vajadzīgi ugunskuri, mums ir vajadzīgs drēbes, un galu galā mums ir vajadzīgs arī to uzturu, ko mēs atrodam, jā, tur kaut kādas saknes izraujam. Tās mums ir termiski jāapstrādā. Tikai tāpēc, ka mēs to nevaram sagramot, jā, tāpēc mēs viņas termiski apstrādājam, lai mēs varētu vispār ar viņām tikt galā. Kas patiesībā notiek? Notiek tas, ka tā kā tas organisms nav domāts šādām struktūrām, tad šī gremošana notiek gaužām lēnām, ja? Un cilvēkam var rasties iespējas, ka īstenībā, jā, man silti palika, jā, un es jūtos pilns un jūtos labi, bet tas pilnums un tā labums, tās karstums ir no tā, ka notiek vienkārši ļoti intensīva šķelšana, jā? Un kāpēc arī cilvēks bieži vien viņam uzreiz gribas ēst, tik līdz viņam ir tukšs kuņģis? Tāpēc, ka tas jo īpaši tas ir pamanāms tieši ziemeļu platumgrādos, jā, jo tukšais kuņģis uzreiz sajūt, ka mums ir augsti, jā. Un te arī notiek tas moments, kur mēs griežam to savu būtību, kas mēs patiesībā esam, jā, tieši tie tropiskā suga. Mēs ejam pret savu būtību, mēs ejam pret savu ģenētisko kodu, ja? Un līdz ar to cilvēks maksā ar savu veselību vai neveselību, ar slimībām, ar apziņas pazemināšanos, ar nespēju vairāk komunicēt telepātiski, ar nespēju būt saiknē ar dabu un intuitīvi un telepātiski sazināties ar pārējiem dzīvo radību un gal galā arī ar citiem cilvēkiem, jā. Un par šo varētu ļoti interesanti daudz runāt, bet galu galā ir tā, ka cilvēkam vai dabai kopumā, jā, darbojas tāds princips, ja to, ko tu dod, to daba pārstāj ražot. Ja tu to dod, ja tu dod kaut kādas vielas, tad tās daba pārstās ražot. Tas ir mūsu organisms, ir daba. Ja? Tieši tas arī tas pats vien ir. Ja? Un tieši tāpatās tas skaitās varam mēs skatīties arī, pieņemsim, par mobilajiem telefoniem. Ja? Kad cilvēkam pēc būtības ir attīstīta ļoti varētu būt telepātiskā spēja sazināties ar telepātijas palīdzību, varētu būt spēja paredzēt, redzēt situācijas un visu vienkārši redzēt, kā tas ir, tāpēc, ka šī fiziskā pasaule, viss tas, kas ar mums notiek, patiesībā jau ir holograma, ko jau mēs zinām. Tā ir pēc Akāšas kronikām, jā. Ja mēs esam uzreiz, spējam sakontaktēties ar to, kas mēs patiesībā esam, mēs to, kas ir gaidāms tajā praktiskajā fiziskajā plānā, mēs to jau zinām. Tas ir tā, cits to sauc par déjà vu, bet realitāte ir tā, ka mēs vienkārši to zinām. Un tur nav jautājums par to, ka kāds mums to ir iemācījis vai pateicis, jā, jo
viss tas, ko mums šajos platumgrādos vai šajā dimensijā kāds pastāsta, tas ir prāta produkts. Ja? Un prāts to vienkārši uztver, un tādā vienkārši tas prāts to tā kā atgramo, tās zināšanas vai to, kas ir zināms. Ja? Bet realitātē, ja prāts nav saņēmis jebkādu tādu informāciju, kas nāk no akāšām, kas nāk no patiesības, ja neviens nav to pat īstenībā var stāstīt, bet to vienkārši ir viens moments, kad tu vienkārši to zini, ja? Un te vairs nav vajadzīgs prāts, tu vienkārši iekšā sirdī zini, un te drīzāk prātu mēs izmantojam kā interpretētāju, kā translētāju. Un līdz ar to mēs ar prātu veidojam šo realitāti. Un tas īstenībā ir šī prāta uzdevums, ja, ka mēs veidojam šo realitāti. Jo mūsu ķermenis patiesībā, ja mēs ejam pavisam dziļāk iekšā, ja, mūsu ķermenis nav nekas vairāk kā reāli bioloģisks instruments, bioloģiska mašīna, kas spēj dekodēt informāciju visos tās slāņumus. Informācijas slāņi var būt gan redzamie, gan neredzamie. Un mēs redzam gaužām maz, mēs dzirdam gaužām maz, mēs uztveram gaužām maz, tāpēc, ka mums šīs spējas ir noslāpētas. Un tas ir tas, pie kā es atkal atgriežos par dziedzeriem. Ja, kad dziedzeri patiesībā ir tātad vārti uz čakrām. Un katra čakra atbild par savu ķermeni, vai katram ķermenim ir sava čakra, un katram ķermenim ir arī savs dziedzeris, ja? Un tāpēc, ka tas ir darīts apzināti, varam mēs teikt, kāpēc, vai mēs varētu par to varbūt pādiskutēt, ja? Vai arī mēs to vienkārši sakam par to, ka cilvēka zinkārība ir aizvedusi tik tālu, ka cilvēks ir aizgājis prom no dabas, ja? Un viņš pats sevi ir šajā ziņā noslāpējis. Viņš ir noslāpējis pats savus dziedzerus, ja? Un līdz ar to mēs vairāk neesam spējīgi uztvert to, kas mums patiesībā ir dots no dabas. Un personīgi es uzskatu, ka vienīgais veids, kā to var atgriezt un atkal pārņemt vadību par savu prātu, ir reāli aiziet atpakaļ pie tā uztura vai ēst to uzturu, kas mums ir paredzēts pēc mātes dabas principam. Un tas uzturs ir eksotiskie augļi. Ja? Tas, ka kāds man tagad raudās, ko es dabūšu tos eksotiskos augļus ziemeļos, jā, draugs, tev nemaz ziemeļos nav jābūt, jā, pirmkārt. Tāpēc, tad tā ir, tad ir vai nu jābrauc uz tropiskajām zemēm, vai nu vienkārši jāpieņem to par situāciju, kāda viņi ir, un jāmeklē vienkārši ziemeļu platumgrādos maksimāli, jā, labākus augļus. Un augļi reāli arī tad atvērs to apziņu, vismaz ļaus cilvēkam atcerēties, kas viņš ir, kas viņš patiesībā ir. Un tad, kad tu reāli redzi, ka medicīna nestrādā, tad, kad tu reāli redzi, ka neviens ārsts tevi nevar izārstēt, ja, kad tu aizēji atpakaļ pie augļiem un tu redzi, ka situācija pati sāk kārtoties pati no sevis, tad vienkārši automātiski rodās, nāk atbilde par to, ja, ka kaut kas nav riktīgi, ja, ka kaut kas kārtībā nav, un tās realitātes īstenībā ir ļoti dažādas. Un tāpēc es gribēju ierakstīt šo video un pastāstīt, kāds tas ir mans. Tas ir pirmkārt, tikai personīgais mans vērojums, ja, ejot šajā visā iekšā, un es patiešām varu teikt, ka es esmu bijusi gan tajā pusē, gan tagad eju arī uz to pusi, uz augļu pusi. Ja? Es augļus ēdu pati, es ēdu augļus un dārziņa augļus. Ja? Tie ir arī tomāti, gurķi, bet ir periodi, ka man reāli gribās tikai augļus ēst, tā kā saldos augļus. Jo es personīgi, jā, ja būsim godīgi, tad patiesībā, jā, kad man tikai arī uzrunā saldie augļi, ja, jo no saldajiem augļiem ir patiešām enerģija, ir patiešām šī pacelātā visuma sajūta. Ir tāda sajūta, ka tu saplūsti vienkārši ar visumu, un to pat nevar izskaidrot. Ja. Man ir cilvēki teikuši, kas ir uz augļiem, arī mani klienti atzīst, ka
viņi pat nespēja salikt vārdus, kā viņi jūtās ar šo te visu procesu. Tā kā tas ir ļoti interesanti. Es gribēju jums tātad ierunāt šo video. Man tāds radās vienkārši tā doma, ka jā, parunāt par to, kādas tas, nu, tā vēsture, kā mēs esam migrējuši un kā mēs esam šeit vispār nonākuši. Un vēl viena lieta, ko es gribu noteikti pateikt, ka notiek aburtais loks. Jo mēs varam ar prātu saprast, jā, ka, ok, es esmu šī apziņa, es varu ar prātu strādāt un attīrīt savu ķermeni arī no prāta puses, jā, bet tas ir daudz grūtāk. Tas ir daudz grūtāk, jo prāts ir ļoti viltīgs. Viņš ir tāds, kā angliski saka, joker. Viņš spēlēs, viņš mēģinās manipulēt ar tevi, lai tu darītu to, pie kā tas ir, uz ko tas ir uzprogrammēts, vai kā tas ir ieprogrammēts. Bet tad, ja mēs attīram ķermeni, mēs attīram zarnu traktu, tāpēc, ka zarnu trakts būtībā ir mūsu instinktu pats pamats, ir zarnu traktā. Tur dzīvo, tātad mums vispār mēs sastāvam no sēnītēm un baktērijām, un šīs baktērijas arī diriģē mūsu domāšanu. Ja? Un mūsu domāšana ir ļoti atkarīga no tā, kāda mums ir flora. Un līdz ar to, tā kā flora vai mikroflora vai bioms, es to vēl varu par biomu saukt, cits to sauc par sēņu tām, kā viņas sauc, sporas, kas mums ir iekšā, ja? Bet būtībā tas ir viens un tas pats, ja? Un no tās ir atkarīgs no tā uztura, ko mēs lietojam. Nevis tas, ka tur ir vienkārši jāsaprot tāda domāšana, ka ja kādam uzturam būs savs bioms. Un ir tāds sinerģiskais vai simbioze, ja? Un ir tas destruktīvais, ja? Tāds bioms, kas patiesībā grauj mūsu organismu. Ja? Un jo agresīvāks uzturs, tas ir domāts uzturs, kas mums ir tālāk no mūsu būtības, ja? Jo šis bioms būs agresīvāks un viņš strādās tā kā destruktīvi beigās. Ja? Tāpēc ir svarīgi saprast šīs lietas, ir svarīgi viņas izlaist caur sevi, ja? Izprast dziļi būtību. Ja? Un pēc tā, tad, ja mēs to zinām, tad mēs arī izprotam šos visus procesus daudz vienkāršāk. Un es neaicinu visus uzreiz mesties augļos, protams, tas būtu ideāli, bet es aicinu vismaz izprast šīs lietas, ja? Kad kaut vai pievienojot augļus nedaudz jau, ja jūs ēdienkartē pievienojat pa nedaudz, ja? Kaut vai brokastīs tikai, pēc tam pielieno brokastīs un vakariņās. Un tādā veidā jūs ejot uz priekšu, jūs redzēsiet, ka jums izmainās reāli. Jums reāli izmainīsies tātad gan sajūtu līmenī, gan uztvere. Un jā, vienā brīdī tev būs sajūta, ka tas ir vienkārši no citas planētas. Ja? Uz tevi arī sāks dīvaini skatīties citi cilvēki. Un tas tā ir, tāpēc, kad ja pārsvarā cilvēks ir tā kā uztrenēts vai ieprogrammēts ēst to uzturu, kas ir vienkārši pieņemts kā izdzīvošanas tajā laikā, kad vajadzēja izdzīvot, tad, kad, piemēram, tās pašas olas vai izdzīvošanai, jā, bet olas ir vienkārši ļoti pūstošs elements mūsu organismā, tas ļoti pūdē, un pat olās audzē biomus un baktērijas un sēnītes, jā, tāpēc ar olām reāli tas ir tiešām izdzīvošanas uzturs, arī fermentētais uzturs bija izdzīvošanas uzturs. Mums nav jāēd nekas fermentēts, mums nav jāēd nekādi dzīvnieku izdalījumi vai sekrēcija vai mēnešreizes, kā olas, piemēram, ir vistu mēnešreizes. Ja? Mums tas nav jāēd. Mums ir jāēd augļi, mēs esam elektromagnētiski, saule ir elektriska, zeme ir magnētiska un mēs esam elektromagnētiski. Un elektromagnētisks ir varavīksne. Mēs visi esam redzējuši varavīksni, ja? Un mēs esam kā šī varavīksne. Ja? Un lai kāds tur interpretē varavīksni, kā viņi vēlās, bet tas ir fizikas likums un tā ir elektromagnētiskā enerģija. Un mēs to varam uzņemt ar krāsām, un kur ir krāsas, tie ir augļi. Ne? Tātad krāsas ir augļos. Tāpēc dzīvosim krāsaini un būsim priecīgi, un lai jums viss izdodas.